Re, viss ēters ir te! Tas ir stāsts par pasauli, kas sensenos laikos ir tikusi sadalīta divās daļās. Ir sauzeme, ko grāmatā sauc par tīrumu, un tur, kur mūsuprāt būtu jābūt jūrai, tur ir milzīgs, bezgalīgs mūžamežs. Stāsts ir par to, kā tēli, kas šajā tīrumā dzīvo, mēģina saprast, kas tieši ir noticis, kāpēc šī pasaule ir tāda, un kāpēc šis te mūšanais līdzsvars starp tīrumu un zaļo dzīli pēkšņi ir sasvēries. Tā grāmatas Zaļā dzīle notikumus raksturotās autors Toms Deimonds Barvidis. Tas ir fantāzijas žanra stāsts ar debesu būtnēm un citām pārdabiskām radībām. Bet, protams, galvenie sižeta vērpēji ir cilvēki, arī ciemata Vārma iedzīvotāji. Un šeit Vārmas iedzīvotāji dzīvo tīrumā, bet pašā Zaļās dzīles malā. Un viņam attiecības ar Zaļo dzīli ir bijīgas, bet sadarbīgas. Viņi ir iemācījušies sadzīvot un izmantot Zaļo dzīli arī pašu saviem nolūkiem. Bet tajā pašā laikā grāmatā parādās arī tēli no citām sabiedrībām, kuriem attiecības ar Zaļo dzīli ir daudz antagonistiskākas. Viņi uzskata, ka tai nevajadzētu tā būt, un tas ir arī viens no centrālajiem konfliktiem stāstā. Un līdzīgi kā citi fantasy darbi, arī šis simboliski atspoguļo mums ierasto realitāti. Tur noteikti ir idejas par atbildību, par kopienas nozīmi, arī par robežu pastāvēšanas vajadzību vai nevajadzību. Tomam Deimondam Barvidim šis ir debijs romāns. Viņš atzīst, ka pats ir kaismīgs fantastikas lasītājs. Tādēļ, uzsākot rakstīt, nebija šaubu par žanra izvēli. Ir daudz vieglāk atspoguļot kādus kontroversiālus viedokļus, ieterpjot to tādā fantastikas analoģijā, nekā par tiem rakstīt ar reāliem vārdiem, ar reāliem terminiem, kas cilvēkiem var izraisīt daudz asāku šo te pirmatnīgo reakciju, un tad fantastikā to var ietvērt vairākos slāņos, izmantojot izdomātas būtnes vai maģiju vai velnisko, un risināt šīs te pašas idejas, bet varbūt tā viltīgāk viņas pasniegt. Izdevniecības dienas grāmata klajā laistās Zaļā dzīle pērn kļuva par labāko romāna žanra darbu lasīšanas veicināšanas projekta Bibliotēka jauno rakstnieku konkursā. Tas iedibināts, lai veicinātu jauno latviešu prozas rakstnieku izaugsmi. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.